Tātad mēs pieteicam kārtējiem Dāva un spēks semināru. Domāju, ka būs interesanti tiem, kuri jau pieraduši pie tāda smadziņu treniņu. Nu, un jaunie. Kas jaunie? Ja? Jo lielāks treniņš, jo labāks. Iesākumā. Kas tad ir Dāva? Mēs mūsu tradīcijās neesam ar Dāvu kopš bērnības miedoties. Un sanāk tā, ir kaut kāds jēdziens, vai nu mēs ar viņu sajam, kā roka rokā, vai ne. Priekš mums tradicionāli ir jēdzieni materiālā pasaule. Tas apkārtējā pasaule un tā tālāk. Priekš mums ir tradicionāls tāds jēdziens kā fizikālais vakums. To mēs daļēji pat saprotam. Ļoti interesanti parādīt. Ziniet, kā pārbauda fizikālais vakums, vai caurlaiž caur sevi, vai necaurlaiž caur sevi. Pieņemsim skaņu. Man patīk visādi pētnieciskie tādi momenti. Paņem rādio, ieslēg, uzliek kolbu virsū, tālāk izsūc tur gaisu un skaņas nav. Gaisu ielaiž, skaņa ir. Zinātne aizgājas tālāk. Tagad ir mājas vakumātori. Ziniet, ka ir mājas vakumātori? Paņem maisiņu, pumpi. Jā. Nē, produkts mājās. Padomā mājas, mājās, jā. Bet viņi ļoti labi no tāda viedokļa, ja mēs tur kaut kādas villes vai pētersīļus vēl kaut ko tur salasam, tādu lielu paku, piemēram, ieliekam tajā maisiņā, izsūcam no turienes gaisu, mums sanāk tāds plakans, ieliek leduskapī, lieliski saglabājas. Vai nu svaigā, vai nu saldētā veidā. Jo tur nav kustības. Un no rietumu filozofijas viedokļa, vai no rietumu skatu uz pasaules viedokļa, tad vislielākais tukšums, ko mēs varam iedomāties, tas ir vakums, kurā nav nekas. Bet, ja tur nav nekas, tur var daudz ko iet. Ir tāds stāsts par to, kā sieviete domā, kā vīrietis domā, un vīrietim ir tās kastītes, ja? Un viena kastīte ir tāda saucamā tukšā kastīte vai nothing box. Un ja sieviete iet tajā tukšā kastīte, viņa saka, drīz es tur zeķītes ielikšu, viņa tur vācies prom. Aptuveni. Tāda ir tā saruna. Sieviete tā nedomā, viņa nedomā kastītes, viņa viss savstarpēji saistīts. Jā, mums aiziet uz veikalu, vienkārši aiziet uz veikalu. Viņi ar ko bērnus atstāja, ar ko bērni izdarīs tālāk suņus, kaķus un arī kā mūs atstāt uz kādu pusstundu, kamēr iesas. Ja mēs gadījumā kaut kur pazudīsim, jāievakumē. Un līdz ar to tā tukšā vieta vai tas tukšums ir tā vieta, kur var izpausties. Ja tukšums nav, tad nav kur izpausties. Es parasti skaidroju tādu, iedomājieties, ka jums tīri papīra lapa. Tas nozīmē, ka jūs varat darīt itin ko uz tās papīra lapas. Ja jūs esat tur uzzīmējuši līnijas, lai uz viņām rakstītu, viss jau ir ierobežams, jau ir līnijas. Tālāk jūs uzrakstat kaut kādu tekstu, vēl lielāks ierobežams. Jūs varat uzzīmēt kaut ko, bet jau būs caur tiem burtiem, caur līnijām un tā tā. Tā kā tādā ziņā saprotams, pieņemsim, ir tetovējums uz pleca, un var uztetovēt kaut ko virsū, kā piemērs. Ir plecs, uz kuru nav tetovējumu, uz kuru plecu vairāk iespēju. Tur, kur ir, tur vairāk ķezas.
Jā, bet tur visticamāk, tur arī uzliks vēl. Ne, tur visvairāk ķēzes. Tur, kur nav tetovējums, tur vislielākā brīvība. Jo tur var likt tetovējumu, var nelikt tetovējumu un tā tālāk. Var izvēlēties. Bet, kad parādīsies tetovējums, visa brīvība tiks pazaudēta. Ķēze sāks. Un tāpēc mēs nu, tādu jēdzienu kā davu, ja mēs varam uztvert nu, vismaz apzināt, ka ir vieta, kurā mēs varam sevi izpaust. Bet tas nozīmē, ka visu, ko mēs paņemam no turienes, tas jau tur ir. Idejas, spēku, enerģiju, telpu, viss ir iekšdevā, bet apslēptā stāvoklī. Mums nu tā, nesevišķi viediem, līdz kādam brīdim šķiet, ka mēs idejas paši veidojam. Tak, nu jā. Un pats tu sēdi šitajā pasaulē, kuri tevis radīja. Nu, tad, kad pēkšņi cilvēks saprot, ka pasaule nav viņa radīta, tad idejas arī tā kā nav viņa. Jo tiešām visas idejas vai viss, kas ir iespējams mūsu pasaulē, viss jau šeit ir ierakstīts. Bet vai to atvērt, tas ir kas cits. Es esmu stāstījis kā piemērs tāds māls. Un mēs kādreiz no māla varējām uztaisīt vai nu ķieģeļus, vai māla trauks, un tas arī viss. Šodien, ko tik mēs no māla netaisam? Ja kādu laiku atpakaļ iedomāties, ka būs tie māla naži vai keramika, ja, kur patiesībā tas pats māla, un kuri pietiekoši asi, un kurus nevajag asināt nekad. Mēs teikt, kā tas tā var būt? Izrādās, ka tas tā var būt. Nu, un tā tālāk. Tas ir tas, kas jau ir ierakstīts iekšdavu, tā telpā, kurā tas nazis var eksistēt. Un no cilvēka ir atkarīgs tikai tas, ka viņš uziet uz šo domu, uz šo ideju, un viņš izpauž sevi ar vienu tikai nosacījumu, ka viņā pašā tajā cilvēkā arī ir tukšums. Un sanāk tā, ja mēs tagad mēģinām saprast, nu tā, vispārināt, ko tad nozīmē dau? Tad vispārināt tas tāds kaut kas līdzīgs apziņai, kas sevī visu satur un visu var iekļaut. Bet tāda apziņa, kura nav cilvēka apziņa, bet ir visuma apziņa, pasaules apziņa. Vai to var vēl nodefinēt kā tādu spoguli, kurā viss ir iekšā un kurā var viss būt attēlots. Tas mazliet sarežģīts sākumam, bet ja mēs tagad iedomājamies šo telpu, vienkārši šo telpu kā modeli, tad kamēr šeit nav sienas nokrāsotas, vai, teiksim tā, kamēr nav kaut kāds galējs tēls telpai izskats, tikmēr šeit var darīt iktenību. Tikko parādās galējs tēls telpai, un tad sienas nokrāsot dzeltenā krāsā, tur griezt tādu un tā tālāk. Jau mēs, protams, varam nokrāsot citā krāsā, mēs, protams, varam arī grieztus nomainīt, bet jau mums no sākuma iepriekšējais ir, nu, tā kā jānomaina vai jāaizkrāso. Varētu teikt, jāatbrīvo vietu, bet aptuveni kā mēs ieejam no lifta, kad ienākam priekštelpā, un kādā krāsā bija priekštelpa agrāk? Gaiši dzelteni, bet kā es to varu uzzināt? Nu, te mums tā tabuliņa un pīrjus, viņi mazliet nobīdīja. Kad krāsoja, viņi bija vienā stāvoklī, pēc tam viņi nobīdījās. Un tur vēl redzēt, kādā krāsā bija. Un tagad var saprast, vai kurā krāsā tad izskatījās labāk. Šitajā pelēkajā izskatās labāk, vai tajā dzeltenajā. Es arī saprotu, bet tur taču ar kaut kādu cilvēku domu taču mēģināja izdarīt to, lai kaut kā atjaunot vai neatjaunot, bet atjaunināt. Ja, vai tā.
Apkārt. Taču vajadzēja tad arī līstas visas ņemt nost. Tas tik daudz darba. Vajag tā kā otiņu iebakstīt mazliet. Cik tālu ir? Tu kas par neesi mūsdienas? Vai neesi ar tādu kreatīvu domāšanu? Tev jau vajag visu pareizi uzreiz. Labāk tā. Re, kur viens ideālists ar otrs ideālists. Tā kā mums te jau tāds labs pulciņš. Otrs moments, nu, ja mēs tagad iedomājamies to telpu, kur visu sevi jau ietver kā iespējas un attēlo visu, ko tur mēs atveram, planētas, zvaigznes un tā tālāk, un mēs tā saucamās savas idejas tāpēc. Vai idejas, kuras mēs esam uztvēruši. Tad, lai visu to atbalstītu tajā pašā davā, ir spēks. Jo pēc ķīnas filozofijas nav iespējams atrast nevienu vietu, kurā nebūtu spēks. Un šajā sakarā ir ļoti tāds labs piemērs zvaigžņu kariem, ka tur runā, ja, ka spēks ir apkārt tev, vai spēks ir apkārt mums, spēks ir mūsos, mūsu spēki miedarbojas, un lai kaut ko sasniegt, vajag paņemt lielāku spēku, nu tad piesaukt to spēku. Un no tādas viedokļa, ja tiešām ir telpa un ir šīs telpas kustības spēks, tad vienalga kāda kustība šajā telpā notiek, rodas spēks. It kā ne no kurienes. Tas nozīmē, ka viņš jau tur ir. Un var teikt, visas šīs telpas attīstības spēks. Un tālāk sanāk, ir divi. Ja ir daudz kā vieta un ir spēks, kā spēks dēļ. Un šie divi savā starpā, nu, ja tā, kurš, nu, sāk kaut kā ņemties, kurš ņems virsroku. Nu, tur nebūs tas, kurš ņems virsroku, vienkārši tikai tāpēc, ka viņiem atšķirīgas dabas. Tukšumam ir daba iekļaut sevi, spēkam ir daba izpaust sevi. Un līdz ar to, ja mēs šīs divas lietas paņemam tikai kā divas, tad neieliekam nekādu reglamentējošu tur vēl lietu, tad būs kaut kas tāds haotisks, un tas haotisks vienmēr arī būs haotisks. Tātad mums vajadzīgs kaut kāds reglamentējošs lietas. Un pirmā reglamentējošā lieta, kuru mēs saucam ar lielo burtu dzīvība, tā ir dzīvības attīstība. Un kā dzīvības virziens, to, ko mēs saucam par pasaules gribu, vai dieva gribu, vai radītāja gribu. Tad ir galvenais virziens. Un, ja ir šis galvenais virziens, un attiecīgi šim galvenam virzienam ir polarizēts tukšums, un polarizēts Dao spēks, tad šī vieta kopsumā veidos tikai izaugsmi. Tas ir tas, ko mēs saucam par izpausmi. Un tālāk rodas jautājums. Ja gadījumā es kaut ko daru, kas nav izpausmi, tad kas nesakrīt pēc savu virzienu ar pasaules gribu? Tad kur tas notiek? Kurā telpā? Nu, jebkurā ziņā tas notiek matērijā. Nu, tas atkal ir rietum, ja, tāds viedoklis. Tad matērijā jau notiek kaut kāda kustība. Jautājums nākošais, uz kā rēķina? Jā, vai nu savas enerģijas, vai savu spēku rēķina. Nākošais jautājums. Ko dara mūsu spēks, nu, kad kaut ko realizē, nu, tad realizē, bet nevis izpauž. Izpausme būs tikai tad, kad ir pasaules gribā vai dieva gribā. Realizē, bet neizpauž. Kas notiks? Kā jums šķiet? Nu, tad mums ir spēks, ar kuru mēs kaut ko tad daram matērijā. Kas veidosies?
Nu, tas, ko mēs zinām kopš dienām, kad saka, ja pret katru spēku, jā, ir pretspēks. Aha. Sanāk tā, ja mēs rīkojamies pa pasaules gribu, tad nav pretspēka. Ja rīkojamies pēc pasaules gribas, tad nav. Tālāk rodas loģiski jautājumi, vai tad mašīna var braukt kaut kā citādāk nekā viņa brauc. Nē, mašīna nevar braukt citādāk, kā viņa brauc, jo tie ir mehānikas vai fizikas likumi, pēc kuriem brauc mašīna, nu, teiksim, tajā blīvajā vidē. Bet mašīnas attīstība, tā ir ideja. Un ja tagad iedomāsimies, ka mums pilna galva ar visu ko. Pilna galva ar visu ko, tas nozīmē nav tukša galva. Nu, tukša šajā gadījumā ne bez smadzenēm, protams. Bet bez aizņemtām ailītēm. Ja mums ir pilna galva, mums nav iespēja iedomāties nevienu ideju, kas būtu spējīgi attīstīt to mašīnas. Tur ārēju izskatu vai iekšēju uzbūvi. Tad jautājums, ar ko tad mums tā galva, vai tālāk jautājums, vai galva vai dauva? Mēs parasti runājam, kad galvu piesārņo. Bet ja uztais, šajā gadījumā, tad mēs varam iedarboties ar davu tikai tad, ja mums ir dava. Ja mums dava nav, tad mēs nevaram iedarboties ar davu. Jo mēs esam kā kaut kāds klūts bez tukšuma. Davu tas nebūs interesanti. Tātad jautājums, vai nu mums galva ir pilna, un jautājums ir pilna, tad ar ko? Vai galva ir tukša? Tad tukša kam? Redziet, cik vienkārši jautājums. Tas ir tas mūsu treniņš smadzenēm. Un arī es kāpēc saku vispārināt, ja ne konkrēti. Vispārināt tikai tāpēc, ka jūs šīs vispārinātās lietas varēsiet pielietot konkrētos notikumos. Varam izrunāt jebkuru konkrētu notikumu. Eksāmens nolikt? Tas ir jūlija vidū, zinu. Nu, labi. Ko? Nu, jā, zinu, ka nolikt, bet nezinu, cik labi. Ja? Kā tu pārliecināsies? Ja tu esi pārliecināts, tas nozīmē, ka tu zini pareizās atbildes, un tu zini, kādas atbildes esi uzrakstījis. Saprot, ja? Ar šo ir pilnas, piemēram, mūsu smadzenes. Ne, es šobrīd runāju par katru no mums, ja? Kas tad tev ir? Skaidrs, ja tātad, ja mēs vēlamies jebko, kaut kādu ideju atrast, vai atrast kaut kādu mierķi, vai kaut kādu iedvesmu, tad, ja mēs viņu meklēsim caur pilnu galvu, mēs nekad to nevarēsim izdarīt. Jo tādā veidā dava mūs neredz. Pat ja mums acs priekšā noliek ar skaidru tekstu, tev tas ir jādara. Būs tāpatās kā Brūsis Varenais, ja, kurš saka, Dievs dod zīmi. Novāc šito zīmi nost. Ja, tad, kad ir pilna galva, jautājums ar ko pilna? Ar 3 lietām. Tādu sajūtu, ka jums galva ne ar ko nav pilna. Tas ir ļoti labi.
Beidzot, beidzot. Redziet, jā, pirmais, ar ko cilvēkam pilna galva, tas ir ar ikdienišķo. Nu, tā pavisam vienkāršo, kur paēst, kur pagulēt, kur dabūt naudu un tā tālāk. Ar to ir pilni tikai tāpēc, ka cilvēks tā dzīvo, tā viņš ir pieredzējis. Protams, ka ne visi cilvēki tā dzīvo, bet jebkurš cilvēks tā ir sācis savu attīstības posmu. Otrs, ar ko pilna galva, ar priekšstatiem par to, kā jābūt. Un ir sevišķi par priekšstatiem par to, kā citiem jādzīvo, kā citiem jārīkojas, jo viņi muļķi neredz. Ja mēs tā aizdomājamies vai padomājam mazliet, tad iespējams, ka tie citi domā tieši tāpat kā mēs. Bet par mums. Un ar ko trešais ir piepildīt mūsu galvu? Tad mums bija ikdienišķais, ar ikdienišķā tur būs darba jautājumi, kur katru dienu jārisina. Tad otrs bija priekšstati un trešais. Jā, informācija, kuru mēs varam nosaukt par nepabeigtām domām. Kāds būs eksāmena rezultāts? Pagaid, stop. Nesaki nezinu. Bet pamēģini izveidot tātad pabeigtu domu. Redz, es nesaku pareizu domu, saku pabeigtu domu. Ja, nevis pareizi. Ja pareizi, tad visi mēs tālāk aiziesim augās. Kāds būs eksāmena rezultāts? Tas ir... Vēl saka atbilstoši. Un to var tā nodefinēt, pieņemsim, to var nodefinēt kā tieši loģisku tādu. Bet es pateikšu, ka ne. Tas nebūs DAO atbildi. Tā būs loģiski pareizi. Kaut gan es saņēmu 4 par vienu kļūdu, ko es pielaidu manas matemātikas skolotājs, pateicu, es būtu pārbaudījis tavu darbu 3, tev būtu ielicis. Es vienkārši daļskaitu sajaucu vietām. Vajadzēja apgriezt otru, es apgriezu pirmo. Bet šodien, no šodienas viedokļa, savam skolotājiem matemātikas, vienkārši izdzīt viņu no skolas un vienkārši neatļaut nekad vairāk strādāt skolā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir savā vietā. Kāpēc tāds secinājums? Tāpēc, ka eksāmenu uzstājas nevis, lai būtu prieks par to, bet lai būtu pārmetumi par to. Vienalga, vai viņam pārmetumi par to, ka es slikts skolnieks, kas tur kaut ko kļūdījies vai vēl kaut ko, it kā mēs nedrīkstam pielaist kļūdas. Tāpēc jautājums, kāds būs eksāmena rezultāts? Pozitīvs, labs, atbilst. Tajā brīdī viņš izdarīja 100% no tā, ko viņš varēja. Tad atbilstoši pozitīvs. Redziet, kā mēs mēģinam izveidot domu, un galvenais ir tas jautājums, vai mums šī doma šķiet pabeigta. Ja viņa mums šķiet pabeigta, bet nav pabeigta, tad šī doma būs atkal nepabeigta. Kā mēs zinām, kad doma pabeigta? Pilnīgi pareizi. Mēs par viņu vairāk nedomājam. Un tagad mēs pasakam, eksāmena rezultāts būs pozitīvs.
Pilnīgi pareizi. Viņam cits viedoklis par to. Tā jau ir aizbildniecība. Rezultāts būs. Redziet, cik interesanti. Tas no tāda viedokļa, ka ja mūsu domas nav pabeigtas, un tās domas, kuras mēs neesam izveidojuši, bet mums pateikuši priekšā, viņas arī nav mūsu domas. Un viņas arī blandīsies par to pašu galvu, nu, kā, kādā ritenī tur kaut kādas skrūvas, kas tad vienkārši blandās par to riteni. Ir doma saprotama, ja? Tāpēc Dao no vienas puses ir arī domu sākums, un no otras puses ir šo pašu domu beigas vai kopsavilkums. Tātad, lai miedarboties ar Dao, vajag pabeigt domu. Tad Dao attiecīgi šai domai pielāgo apstākļus. Tātad, ja mēs tiešām domājam, ka rezultāts būs pozitīvs, tad jebkurš rezultāts būs tāds no Dao viedokļa. No mūsu viedokļa mums vēl tas būs jāīsteno. Tad varat un pamēģināt tā iedomāties, tikko jūs sakat, ka rezultāts būs negatīvs, tad viņš būs negatīvs jebkurā gadījumā. Viena meitene nolika eksāmenus 99%. 99 punkti. Viņiem bija tāda histērija, ka nebija 100. Pilnīgi pasaules traģēdija, jā. Nav 100. Jā, nav pat 100. Bet ir saprotams, ka doma, attiecīga doma, ievelk attiecīgu enerģiju. Tagad jautājums, kāda doma tad mēs ievelkam, ja doma ievelk attiecīgu enerģiju. Ko tad? Nē, šajā gadījumā te nav ne labais, ne sliktais, bet un pozitīvais, negatīvais, ja, mēs šobrīd. Bet kādu domu mēs pievelkam? Viens ir pēc savas saprašanas, bet varbūt tiešāk būtu pēc savas, uztveres, pēc savas, noskaņošanās. Tad uz kādu domu mēs noskaņojamies, tādu domu mēs pievelkam. Bet Dao arī radīs, pareizāk sakot, Dao neradīs apstākļus. Dao pielāgos domai attiecīgu avotu, attiecīgu spēku, attiecīgu enerģiju. Un tāpēc, ja cilvēks iekšā Dao pasaka, ka viņu ietekmē kādu cilvēku viedoklis, tad šī cilvēka viedoklis ietekmēs tik ilgi, kamēr nebeigsies šīs domas darbības cikls. Tad tas, kas ir ielaists, tas iet savu ciklu. Ko ielaiž? Jā. Bet tas ir ne tikai mūsu kultūrā, jā, bet jebkurā kultūrā tas ir tā tautas gudrība, jā. Un šī tautas gudrība visu laiku arī saka kaut kādu gudrību, bet tajā pašā laikā tikai pateicoties Lao Tzu, tas nozīmē, ka arī tur tautas gudrība pietiekoši liela, bet Lao Tzu sakopoja to gudrību tā, lai mēs to gudrību varētu paņemt šādā veidā. Un kaut ko ar šo sāk darīt.
Jo, ja mēs nenosaucam lietu pēc savas būtības, tad tālāk mums arī aiziet šis pats izteiciens, kurš nes sevī gudrību tikai kā formālu aizbildināšanu. Nu, kā, piemēram, blogeri, kuri saka, nepiesauciet viņu, nu, dariet kā jūs, es neticu. Nu, un pēc tam nāk pie manis labot neko. Bet, nu, tas tāds vienkārši nekā stils. Labi, tātad ir tukšums. Un ja mēs tajā tukšumā ienākam ar savu pilnu galvu, tad ko šis tukšums darīs? Viņš attēlos šo pilnās galvas saturu. Vakumātori. Jā, vajag ieslēgt vakumātori. Mēs tikko izrunājam, ja? Tad ikdienišķās domas, kāds vēl tur teica, ja, un nepabeigtas. Jā, priekšstat un nepabeigtās. Pirmais, ko vajadzētu izdarīt, pabeigt visas domas. Tur ir tā šajā frāzē, jāteiksim tā, vai šajā izteicienā, šajā izteicienā ir pieļauts loģiskās kļūdas. Cilvēks nevar domāt tūkstotis domas. Nu, es šobrīd nepiesiešos ne pat sekundē, ja pat arī stundā viņš nevar tūkstotis domas domāt. Jo tādā izteicienā nav nodefinēts, kas ir doma. Un, ja mēs tā iedomājamies, tad doma, nu, jebkuras domas rezultāts ir kaut kāda forma. Nu, tad galējais rezultāts, tas pats ķieģelis. Tad cik daudz vajadzēja izdomāt cilvēkam tajā stundā, lai dabūtu vienu ķieģeli. Nu, ja tā ņemam vienu uztaisīt, tas ir viens. Ja viņam vajag miljonus ķieģeļus uztaisīt. Viņam taču vajag izdomāt rūpnīcu. Es citreiz braucu garām tam rūpnīcām, kur visādi tur ķīmiskās vai metalurģiskās, un cik sarežģīti viņi viss sakārtots. Man citreiz šķiet, ka es tā nedomāju. Tāds cilvēks, kas to ir domājis, viņš to var savā galvā ietvert. Protams, ka viņš tur mācījies, viņš to saprot un tā tā. Tātad, ja cilvēks, nu, kā mēs tagad sakam, pārraida caur savu galvu kaut kādu domu lērumu, tad viņš neko nepārraida. Viņš nepārraida domas. Jo cilvēkam priekšstats par domām ir tas, ka viņš rada domas. Nu, ka cilvēks pats rada domas. Kā viena meitene pateica, jūs man sabojājāt visu manu priekšstatu par pasauli. Es pateicu, ka cilvēks neveido domu. Jo viņam nav to, ko sauc filozofijā logos. Vai viņam nav vārds. Tikai tam, kam ir vārds, tas arī veido domu. Nu, tad Dievs tās debesīs, tas arī veido domas. Un līdz ar to domas ir kaut kādas, teiksim, radītāja vīzijas attēlojums. Un tālāk tad mēs atkal atgriežamies pie tā, ka mēs pagaidām pabeidzam tās domas, sākam no tā, pēc tam mainam savus priekšstatus, jau izejot no pieredzes un no kaut kādiem vispārīgiem secinājumiem. Bet ikdienišķās domas atstājam. Jo tāpat tās, ko apģērbs, ko noģērbs, ko nopirkt, ko pateikt, pagatavoties, tāpat tās mēs to domājam. Varbūt automātiskā režīmā. Un tālāk, lai mēs pienākam pie tā dala, tad mums ir jāsasniedz tas saucamais iekšējais klusums. Iekšējais stāvoklis, pateicoties kuram mēs varēsim ar jums kustēties tālāk. Un, lai sāktu šo kustību, tā kā es jau pateicu, ka
Dau ir kā izpausmes vieta. Tad mums vajadzētu saprast tādu jēdzienu, kā bezgalīgi kustēties vai bezgalīgi būt kustībā. Aptuveni saprotiet, ko nozīmē bezgalīga, ko nozīmē būt bezgalīgā kustībā. Ja mēs runājam par mūsu fizisko ķermeni, Mums ir savs robežas līdz tam. jā, mēs parasti redzam kustību, nosacīt kādam atskaites punktam. Tā kā mēs sēžam uz vietas, tad it kā nekādas kustības nenotiek. Protams, mēs par roku kustībām, par elpošanu šobrīd nerunājam. Tam, piemēram, viens vīrietis man teica, taču nekas nenotiek, nekas nemainās. Tas no kāda atskaites punkta mēs skatāmies. Ja mēs skatāmies no kāda kosmiskā attēlojuma punkta, tad mēs redzēsim, ka zemeslode griežas apkārt savai asī, tur ar ātrumu gandrīz 1700 km/h. Tāda ātruma. Ja mēs tālāk ar kādu ātrumu lido apkārt Saulē, tur ir vai 8, man šķiet 8 km/h. Ne, 8 km/s. Un tā tālāk. Tur jau sāks kaut kādi, tie saucamie kosmiskie ātrumi. Un līdz ar to vienās sekundes laikā mēs jau esam nobiedījušies uz 8 km tālāk. Mums to ir grūti saprast tikai tāpēc, ka mēs esam ar gravitācijas palīdzību iesiet klāt. Tas ir, kā es kādreiz domāju, kad lidmašīna lido, un ja zemeslode griežas, tad vajadzētu būt tā, ka, ja mēs lidojam šajā virzienā, tad mēs ātrāk atlidojam. Ja mēs lidojam tajā virzienā, tad ilgāk, jo tas galējais punkts šeit tuvojas ātrāk, tur tā kā prom mūk no mums. Kā lido no vienas punkta līdz otram punktam, 3,5 stundas, tā arī lido 3,5 stundas. Maina to ātrumu tikai vējš. Ja vējš ir pretvējš, tad tā kā vai mazliet spīsīgāk lido. Ja pavējam, tad mierīgi. Ja tad ātrāk atlido. Viņi it kā nevar zināt, bet ļoti daudz ko nosaka jau. Nē, to, protams, ka nevar. Un nav tam nekāda nozīme. Bet man tāds puika doma bija. Ja zemeslode griežas apkārt savai asī, tad, ja mēs uz šejien, tad mēs ātrāk tiksim. Izrādās, ne. Ja lidmašīna šeit sāk lidot, tad viņi nobīdās kopā ar zemeslodi. Tikai tāpēc, ka ir gravitācija. Ja gravitācija nebūtu, tur kosmosā kaut kur, tad varbūt nekad neatlidot. Tad jā, tur arī viena puse redzēt. Labi. Tāpēc mēs kustību vienmēr redzam attiecīgi kaut kādam atskaites punktam. Ja tā ņemam ārēji. Un ja šī kustība nenotiek, mums šķiet, ka nekas nenotiek. Tas vienkārši piemērs, sieviete pa mājām tur visu laiku kustās, kaut ko dara, kaut ko rīko, kaut ko tur kārto. Vīrietis guļ uz dīvāna. Jā, un no sievietes viedokļa viņa visu laiku kustās. Viņš attiecīgi viņai stāv uz vietas. Tie ir mūsu atskaites viedokļi. Ja mēs tagad runājam par to, kas kustās bezgalīgi,
Es domāju, tas ir ļoti viegli dabūt tādu stāvokli, ja jūs aiziet pie kāda ezera, tajā brīdī, kad nav nekāds vējš. Un kad ezers ir pilnīgi mieru. Un tad es sajūtu, ka ir bezgalīgā kustība. Un vēl es sajūtu, ka bezgalīgā kustība, tad, kad jūs skaties upes straumē, un vienkārši laiž gar acīm pa upes straumu, vienkārši viņi tek, un viņiem nav sākums, un pareizāk sakot, viņiem nav beigas. Sākums ir tur, ka mēs skatāmies, a beigas mēs neredzam. Tāpēc, lai atgūtu šo stāvokli, tad bezgalīgi virzīt. Mums vajag paklausīties, ko tad Lapa dzīve ir uzrakstījis. Ja mēs tiecamies pie galēji tukšuma, tad galēja tukšuma sajūtas piedzīvošana, tad sevī mēs saturam miera stāvokli. Tātad, ja mēs varam teikt tā, ja mūsos ir miera stāvoklis, tad mēs varam sajust tukšumu. Visi bezgalīgi daudz priekšmetu rīkojas vienlaicīgi. Mums tas ir mazliet sarežģītāk to saprast, jo mēs skatāmies, ka akmens stāv uz vietas. Tur vēl kaut kas nemainās. Tad nevis nemainās, bet mēs neredzam tās pārmaiņas, kas notiek. Bet es eksistēju tikai tam, lai vērotu šo mantu atgriešanos. Un tagad tāds neliela pauzīt, ko nozīmē mantu atgriešanos. Dao vidu, kura satur sevi jebkuru esamību, jebkuru mantu, jebkuru ideju. Un tad, kad tā ideja manta sāk kustēties, viņa izpauž sevi. Un vienā brīdī tā manta atnāk pie savu sākumu. Tad atgriežas. Un Lapa dzīve raksta, ka viņš eksistē tikai tāpēc, lai ieraudzītu šo visu mantu atgriešanos. Jautājums, kāpēc? Kāpēc vajag redzēt šo mantu atgriešanos? Jā, var skatīties attīstības rezultātu. Kur? Sevi. Jo tad, kad jūs saprotat, ka Dao ir iekš jums, tad tā manta kustējās iekš jums. Un tad jūsos notiks šīs pārmaiņas. Tāpēc arī jautājums, kāds būs eksāmena rezultāts, nav nekāda nozīme, kāds būs eksāmena rezultāts. Nozīme ir tam, kādi mēs būsim, kad atnāks rezultāts. Šobrīd nav tik būtiski jauns stāvoklis, mēs nodefinējam. Jautājums, kādi mēs būsim. Jo, ja mēs gaidām tikai kaut kādu noteiktu rezultātu, vai pozitīvu, vai negatīvu, nolikt vai nenolikt, tā tālāk, ja? Tad jebkurš rezultāts, kurš nesakritīs ar mūsu priekšstatu, vienmēr mums izraisīs kaut kādas spēcīgas emocijas, vai negatīvas, vai pozitīvas. Bet viņas neuzrādīs, kas noticis ar mums. Kāpēc viņš par to raksta? Jo
visi priekšmeti, vai visas mantas ir bezgala nekārtības daudzumā. Bet katra atgriezas un atnāk pie saviem sākumiem. Tātad pie šī teikuma. Visi priekšmeti, visas mantas haotiski kaut kā kustās. Bet visas viņas gala rezultātā atnāk pie savu sākumu. Tātad, ja mēs par sevi runājam, ja mums šobrīd par sevi interesē, ko nozīmē atgriezties pie savu sākumu? Nu labi, par zārku mēs nerunājam. Tas nav tas atgriezties. Jā, bet ko tas īsti nozīmē? Mēs... Izpaudies un par radīšu. Labi, es mazliet no citas punkta pajautāšu. Kas notiek tajā brīdī, kad mēs atnākam pie tā sākuma? Jā, iestājas tukšums. Pilnīgi pareizi. Šo es nevaru pateikt, kā cilvēks, kurš bijis 2 vai 3 dienas pirms aiziešanas, un pēc tam aizgājis. Bet tas, ko es zinu no šādu cilvēku stāstiem, ka viņos iestājas tāds stāvoklis, ka viņu nekas nesatrauc. Jā, pilnīgs miers. Un viņi izskatās labāk un labsajūta labāk, un cilvēki tā kā nomierinās, viņiem tagad palika labāk un beidzot. Jā, un pēc 2 dienām cilvēks vairs nav. Šādā stāvoklī cilvēks atnāk pie savu sākumu. Tieši tajā stāvoklī, nevis, kad viņš dažas dienas pirms aiziešanas, bet tieši tajā miera stāvoklī, kad viņu nesatrauc tā saucamās ikdienišķās lietas. Tad arī viņš atnāk pie tā savu sākumu. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Priekš cilvēku, kurš to izdarīs 3 dienas pirms aiziešanas, vajadzīgs, lai viņš ieraudzītu, cik vērtīgi bija viņa dzīve. Un to viņš arī izdarīja. Līdz ar to viņš ir ko iegūst? Nu, to starpību starp to sākumu, kas ir bijis, un to rezultātu, pie kur viņš atnāca. Iekšējais stāvoklis. Tāpēc arī, kas mums traucē šodien atnākt pie savu sākumu? Ziniet, iekšējais nemīl. Tas ir viens. Otrs, nav pienācis laiks. Nevis 3 dienas pirms aiziešanas, nav pienācis laiks atnākt pie savu sākumu, ja nav iziets vēl ceļš. Un kāpēc tad tiek teikts, ka katrs priekšmets kustās savā bezgalīgajā haosā vai nekārtībā? Nu labi, es jums pastāstīšu. Es šodien gāju pa ielu. Pārgāju vienam luksusforum pāri, pēc tam pārgāju krustojumā citam luksusforum pāri, krustojumā pāri mums luksusforum. Tālāk gāju pa ielu, gāju pa saulaino pusi. Man bija karsts, bet es sildījos. Domāju, jāpasildās vismaz, kamēr karsts. Tālāk pārgāju ēnas pusēm. Mazliet atdzesēju sevi, kamēr gāju pa ēnas pusi. Un tālāk, ko es tur domāju, redzēju, un tā tālāk, vēl daudz dažādas lietas. Tā ir tādā mazā modelī, ir tas rīts, ceļš dienas laikā un vakars, kad tu atnāc pie savu sākumu.
Kā jūs varat zināt, ka jūs vakarā esat atnākuši pie savu sākumu? Tas ceļš pagaidām bija tāds raibs. Pa saules pusi, pa ēnas pusi, pa krustojumu. Tad, ja gadījumā vakarā jums iestājas iekšējais klusums, tas nozīmē, ka jūs tajā brīdī esat sastapuši savu avotu, savu sākumu. Un tas arī ļauj jums iet tālāk. Un tālāk ir atpūta un jauns rīts. Tāpēc arī stāvoklis, kad jūs atnākat pie saviem avotiem, pie savām saknēm, tiek saukts par mieru. Šī miera stāvokļa saglabāšanu saucam par atgriešanos pie likteņa. Šī stāvokļa saglabāšana tiek saukt par pastāvīgumu. Un pastāvīgumu apzināšanās vai pastāvīgu apzināšanos cilvēkā sauc par apgaismotību. Neapzinoties pastāvīgumu, cilvēks uztraucās. No tā ir visas neveiks. Pastāvīguma apzināšanās veido mūsos iespēju uztvert. Un tikai iespēju uztvert veido mūs par patiesiem. Ja esam spējīgi būt patiesi, tad būsim spējīgi būt par pārvaldnieku. Un kad varam būt par pārvaldniekiem, saglabājam attiecības vai saite ar debesīm. Un caur šo saiti atnākam pie ceļa stāvokļa. Tad, kad virzamies pa savu ceļu, tad ir iespēja bezgalīgi virzīt notiekošo. Tad arī neaiziesi bojā, pat ja pazudīs tavs ķermenis. Un man tāds priekšlikums, tā kā mums films, ielēst garas, pauzes taisīt.